Saeimas deputāti šonedēļ sāka vērtēt vairāk nekā 10 000 parakstu savākušo iniciatīvu krietni sadārdzināt jebkādus darījumus ar Krieviju. Runa šoreiz nav par sankcijām, bet gan Eiropas Savienības veidoto sarakstu ar valstīm, kas nesadarbojas nodokļu jomā, jeb tā sauktās ārzonas. Kopš pagājušā gada februāra vidus starp paskastīšu firmu iecienītajām teritorijām ierindot arī Krieviju. Krievija Eiropas sarakstā nav iekļauta tāpēc, ka viņi iebruka Ukrainā. Diemžēl. Krievija ir iekļauta tāpēc, ka vadoties pēc šīs darba grupas kritērijiem, viņai parādījās nepievilcīgs nodokļu režīms, kuru viņai būtu labticīgi jāatceļ. Tā kā viņa to neizdarīja un pēc tam neziņoja par to, ir ticis pieņemts šis lēmums atstāt viņu šajā sarakstā, nesadarbojušos valsts sarakstā. Turpmāk uzņēmējiem, veicot maksājumus Krievijas uzņēmumiem, ir jāietur uzņēmuma ienākuma nodoklis pēc 20% liknes, bet ir atļauts neieturēt šo nodokli, ja tie maksājumi ir ekonomiski pamatoti. Iedzīvotāja iniciatīva, kuru pārstāv organizāciju uzņēmēja mieram, iesaka izņēmumus atcelt un visiem maksājumiem uz ārzonu teritorijām, tātad arī Krieviju, piemērot 90% ieturējuma nodokli. Tas attiektos arī uz dividendēm. Piemēram, gadījumā, ja Latvijas gāze vēlreiz lēmtu sadalīt peļņu un dividendes izmaksāt arī līdzīpašniekam Gazprom, Krievijas gāzes kompānija faktiski saņemtu tikai 10% daļu. Pārējais ienāktu Latvijas valsts budžetā. Protams, ir liels kauns, ka Latvija ir pārskaitījusi Gazpromam milzīgu summu dividendēs, kuras, protams, kā valsts uzņēmumam tiešā veidā finansē raķetes un tankus, kas iebrauc un nokrīt Ukrainā. Krievijas iekļaušana ārzonas sarakstā Latvijas gāzē iegriezus arī citos veidos. Tā kā Gazprom šobrīd skaitās kā ārzonas kompānija, Latvijas gāzē ir liekta piekļuva valsts publiskajiem iepirkumiem. To apliecina iepirkumu uzraudzības birojs, gan norādot, ka pastāv izņēmums. Kurināmo no Latvijas gāzes nedrīkst pirkt iestādes, kas to izmanto savu telpu apkurei, taču gāzi izņēmumu kārtā var pirkt siltumapgādes uzņēmumu, kas var izvēlēties Latvijas gāzi no pretendentu loka neizslēgt. Tas ir izdevīgi, pasūtītāja vai šajā gadījumā sabiedrisko pakalpojumu sniedzēja izvēle, tātad vai izmantot likumā doto izņēmumu, un tātad neievērot likuma regulējumu. Vai, protams, viņš var arī izšķirties piemērot. Latvijas valdība gan pieļāva, ka vairākus mēnešus pēc Eiropas lēmuma Krievija ievietot ārzonu sarakstā Latvijas gāze vēl iepirkumos varēja piedalīties. Lai ārzonas status Latvijā stāto spēkā, Latvijai vajadzēja Krieviju ierakstīt arī savos ministru kabineta noteikumos. Tas prasīja 4,5 mēnešus. Šajā laikā Gazprom daļai piedrošā Latvijas gāze paspēja uzvarēt vēl vairākos iepirkumos aptveni 1,5 miljonu eiro vērtībā. Finanšu ministrija gan uzsver, ka Latvija rīkojusies salīdzinoši ātri, jo parasti vietējais saraksts tiekot atjaunots tikai gada beigās. Procesu paildzināja tas, ka Finanšu ministrija lēma līdz ar Krievijas iekļaušanu sarakstā mainīt kārtību, kā Latvijas sarakstu no Eiropas pārņem. Turpmāk tas notiks automātiski. Tas mums bija Finanšu ministrija tehniski process, kur mums liekas izdevās optimizēt. Jā, bet tad, ja Krievija tika iekļauta 14. februārī vai šajā gadījumā, tomēr nebija pareizāk nevis taisīt šādu reformu, bet pēc iespējas ātrāk vienkārši pielikt to Krievijas nosaukumu klāt, lai tādā veidā tad būtu ātrāk spēkā šis regulējums, ka pret viņiem būtu stingrāks prasības. Tāpat prasītu izdarīt grozījums ministrijas kabineta noteikumos, kam ir šī procedūra. Es pieļauju, varbūt šajā gadījumā tas būtu nedaudz ātrāk. Bet tas tāpat mums būtu jāaiziet šī procedūra, mēs nevaram to izdarīt, kā saka, neievērot iekšējos noteikumus. Par to, ka Latvijas gāze gribētu atbrīvoties no neērtībām, ko rada Gazprom dalību uzņēmumā, liecina vadības izziņotais plāns akcijas izpirkt no visiem lielākajiem akcionāriem. Kamēr tas nav noticis, Gazprom pārstāvi turpina vadīt Latvijas gāzes padomi, kurai gan februārī paredzētas jaunas vēlēšanas. Divi padomes pārstāvji, priekšsēdētājs Kirils Seļezņovs un Ļejena Mihailova, pirms nedaudz vairāk nekā pusgada tika iekļauti Lielbritānijas sankciju sarakstā. Pamatojumā norādīts, ka abi ir Gazprom Neft valdes locekļi, un līdz ar to viņi ir iesaistīti labumu gūšanā no Krievijai stratēģiski nozīmīgās enerģētikas jomas. Uz jautājumu, kāpēc Eiropas Savienība atšķirībā no Lielbritānijas šādu soli nav spērusi, Latvijas ārlietu ministrs Krišjāns Kariņš atbild, 27 dalībvalstīm par sankcijām esot grūtāk vienoties nekā Lielbritānijai vienai. Eiropas Savienībā vairāk skatās, ka ir ļoti skaidri iemesli, tas nav tikai kādam liekas, bet ka tur ir skaidri iemesli tiesā aizstāvami, kāpēc persona ir vai nav sarakstā. Latvija nav rosinājusi, ka vajadzētu sankcionēt arī šos Gazprom ņemt valdes locekļus, kam Latvijā ir sākts?
Man nav informācija par to, vai kāds ir vai nav ierosinājis šo personu sankcinēšanu. Latvijas gāze rakstiskā atbildē norāda, ka Lielbritānijas sankcijas padomas locekļiem grūtības kompānijai nerada. Vienīgās sekas nevar pretendēt uz Eiropas Savienības fondu naudu. Arī liegums piedalīties Latvijas publiskajos iepirkumos būtisku ietekmes kompāniju neradot. Tikmēr par plāniem izpirkt Gazprom un citu akcionāru daļas uzņēmums atbild. Turpmākie vadības izpirkuma procesa soļi tiks īstenoti atkarībā no Latvijas vietējā kapitāla atsaucības un iespējamām sarunām ar finansētājiem un vidējā termiņa ieguldītājiem. Šobrīd norit aktīvs darbs pie šī mērķa īstenošanas. Iepriekš 28% akciju iegādi no Margarita fonda finansēja Rietumu banka, taču tā rakstiskā atbilde LTV norādīja, ka Gazprom akciju pirkšanu tā neplāno finansēt.